Sveiki, mani sauc Andijs, un šodien mēs stāstīsim par Dienvidāfrikas galvaspilsētu Cape Town. Kirk Sister būs tādi, varētu teikt, teikt, ka tie ir žagariņi mērcēti sīrupā būtu nepareizi, bet mēs gatavosim, un tad mēs redzēsim, kā tas viss izvērtīsies un sanāks. Tātad man ir 800 gram cukurs, laimes, ingvers, kaneļas tandziņas. Šiem 800 gramiem uzlējās virsū 500 gram ūdens, uzvārās, vārās apmēram 5 minūtes, lai viss samaisās, un pēc tam šis sīrups jums paliek uz nākošo dienu, jo viņam vajadzētu savilkties un, teiksim, nostāties, atzist un visam pārējam. Šo es uzvārīju vakardien, sīrups mums būs gatavs, kur mēs viņu pielietosim, parādīsim mazliet vēlāk. Mums šeit ir milti, cukurs, cepamais pulvers. Šo visu sajaucam, cepamo pulveru ar miltiem. 50 gramu sviestu pievienojam. Tagad būs tāda interesanta lieta. Mums šo sviestu vajadzētu iemīcīt miltos iekšā. Ja? Mīcīt vajadzētu minūtes, maz 2-3. Mēs pievienojam pienu, saldo krēmu 50 gramu. Vienmēr dara tā, kad lai kādas būtu recepts, kur jūs esat izlasījuši vai vēl kaut kur, kā saka, kā teica mana vecmām, pienu vienmēr paspējas pieliet. No šķidrumu iepšu. Ja, tātad tas nenozīmē, ka tur ir rakstīts 200 grami, ka vienmēr ir jāpielai tik, cik ir tieši rakstīts. Ja. Nu, to var noteikt pēc mīglas konsistences varbūt vēlāk. Ja. Varbūt vajag tos 20 gramus, varbūt nevajag, jo dažkārt milti var būt arī sausāki. Divas olas pieliekam. Mīkla ir iemīcīta. Mīklai vajadzētu būt struktūrai tādai, kad viņai nevajadzētu lipt mums pie rokām klāt. Ja? Nu, viņa ir mīksta, vienlaicīgi viņa nav arī tāda kā akmens. Un tad mēs viņu, mums viņu vajadzētu vismaz uz pāris stundām atstāt ledusskapī iekšā. Tā, nu ir pagājuši pāris stundas. Mīkla mums būs gatava. Viņa ir iegūst tādu cietu struktūru, varētu teikt. Mēs esam izrulējuši mīklu apmēram 3-4 mm platu. Viņai nav jābūt ļoti, ļoti šaurai. Ja? Tātad 4 stūrēni dabūtā viens. Nu, apmēram 4 stūrēni. Tā, nu, šādas varētu būt šīs. Tagad šo mēs sagriežam trijās daļās un sapinam pīni. Raksturīgi, ko es pētīju, viņa ēd daudz ko tādu ar daudz dārzeņiem un sautējumiem, ar kauliem, tādas jēra gaļas, ja, kas ir kopā ar paprikām, cukīni un visu baklažānēm. Nu, aiziet mūsu bērniņi iet cepties. Pīnīts būs jācep, es domāju, apmēram 3-4 minūtes. Pēc tam pīnis mazliet atdesēsim. Mēs esam Mielas tehnikas salonā, kas atrodas Veseļas ielā. Gatavojam uz viņu lieliskās burvīgās plīts. Tad mums vajadzētu visu šādu zeltainu dabūt, ja? Tad mums ir apmēram 10 minūtes viņu padzisuši. Viņi nav galīgi, viņi ir remdeni, teiksim, viegli silti. Mēs viņus liekam šinī mūsu vakardienas sīrupu ūdenī. Mēs viņus iemērcējam, tik notiek. Ja viņiem tā kā nevajadzētu viņā tur mērcēties. Iesim pūdercukuru. Pusniga sniedziņš, balts, balts kā visbaltākie milti. Jā, nodegustē, kas mums šeit sanāca. Vizuāli vismaz ir lieliski. Es nepateikšu kādi pārējie ēdieni, bet šis Koik Sister Dienvidāfrikas ēdiens, deserts, ir vienkārši burvīgs. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.